Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām Mateja evaņģēlija 9. Nodaļā, kur sākot ar 10. Pantu tā mēs lasām. Reiz, kad viņš sēdēja namā pie galda, redzēja arī daudz muitnieku un grēcinieku nāca un sēdēja līdz ar Jēzu un viņa mācekļiem pie galda. Farizeji to redzēdami sacīja viņa mācekļiem, kādēļ jūsu skolotājs ēd kopā ar muitniekiem un grēciniekiem. Jēzus to dzirdēdams tiem sacīja, nevis veselajiem vajag ārsta, bet slimajiem. Bet jūs ejiet un mācieties saprast, ko nozīmē es gribu žēlsirdību. Nevis upuri, jo es neesmu nācis aicināt taisnos, bet grēciniekus. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, un ļauj mums katram dzirdēt to, ko Tu mums gribi sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šī vakara evaņģēlija tekstu es esmu izraudzījies domājot par priekšā stāvošajiem reformācijas svētkiem, kurus mēs tā pa īstam svinēsim pēc dažām dienām, bet kuri mums luterāņiem ir pietiekami nozīmīgi svētki, lai katru gadu no jauna uzdot sev jautājumu, kas tad īsti notika tur 16. Gadsimta pirmajā pusē, kad vienotā un tobrīd šķietami tik varenā Romas katoļu baznīca sadalījās vairākos pretrunīgos novirzienos. Kāds bija reformācijas iemesls un mērķis? Un ko tā mums nozīmē un pasaka šodien? Un es uzskatu, ka vienu ļoti būtisku atbildu šo jautājumu, kas notika toreiz un kas ir tas, kas mums ir jānosargā, ja tā drīkst teikt. Kādu būtisku atbildi dod mūsu šodienas evaņģēlija teksts, kur Jēzus kādā brīdī farizejiem un rakstu mācītājiem saka, ejiet un mācieties, ko tas nozīmē, kas ir rakstīts un sacīts. Ko nozīmē, es gribu žēlsirdību, nevis upuri. Gribu jums sacīt, ka reformācijas iemesls un galvenais dzinējspēks nebija cilvēka prāts, loģiskā domāšana vai gudrība, bet cilvēka sirds. Lutera aizsāktā kustība neradās tāpēc, ka Romas katoļu baznīcas teoloģija 16. Gadsimtā būtu bijusi kaut kā ļoti nesaprotama, pretrunīga, un kāds teologs, gudrs cilvēks beidzot būtu šīs pretrunas ieraudzījis un pacenties novērst. Gluži otrādi. Lutera laikā katoļu teoloģija bija piedzīvojusi nebijuši uzplaukumu. Pateicoties tādiem ģēnijiem kā Akvīns Toms, baznīcas mācībai varēja pārmest varbūt daudzas lietas, bet tikai ne to, ka viņa būtu pretrunīga vai nebūtu pietiekami skaidra un sistemātiska. Ik viens elements, ik viens arguments bija savā vietā. Tad, kad Akvīns Toms bija pabeidzis savu darbu, likās visi būtiskie jautājumi ir ļoti skaidri atbildēti un atrisināti. Patiesībā grūti iedomāties, kas vēl cilvēkiem varētu nebūt skaidrs. Un tomēr šī lielās un varenās baznīcas, loģiski nevainojamā mācība, bija apveltīta ar vienu trūkumu. Kaut arī ļoti skaidri formulēta, tā tomēr pamanījās neņemt vērā reālo cilvēku situāciju un pārdzīvojumus. Un es domāju, vai jums tā nav gadījies, ka cilvēks runā ar jums, viņš perfekti kaut ko argumentē, viss ir nevainojami noformulēts un it kā liekas viss ir pareizi, bet vienalga paliek sajūta, ka reāli ir notikusi tāda kā krāpšana, jo argumenti, protams, ir pareizi, bet kaut kā tomēr taisnība tam cilvēkam nav.
Apmēram tāda bija Lutera izjūta. Baznīcas mācība izklausās ļoti, ļoti labi, bet tā ir nomaldījusies. Šī mācība ir ļoti skaidra, bet viņa neder ikdienai. Piemēram, kā jūs zināt, Luters ārkārtīgi saniknojās par tās augto indulgenču tirgošanu, jo vienkāršie draudzes locekļi jau nezināja to teoloģiski ļoti skaidro atšķirību starp šo grēku atlaidi kā grēku seku piedošanas un izpirkšanas instrumentu, nevis pašu grēku piedošanas instrumentu. Smalks teoloģijas pazinējis, protams, zinātu, ka katoļu baznīca nekad nav par naudu atlaidusi cilvēkiem grēkus. Tikai, protams, tev ir jābūt smalkam teoloģijas zinātājam, lai tu saprastu atšķirības starp vienu un otru lietu. Un daudzi tika pievilti. Luters par to bija ļoti nikns. Un vispār viņš juta no savas personiskās pieredzes, ka tad, kad cilvēks meklē dzīvu kontaktu ar Dievu, tad bieži vien tās gatavās skaistās schēmas, kas visu izskaidro un visu pamato, īstenībā neder. Tās neatbilst pieredzē un pārdzīvojumam. Un tāpēc tas, kas notika 16. Gadsimta sākumā, tik sen atpakaļ, bija tas, ka Luters jutās spiests meklēt vai varbūt pat radīt kaut ko vairāk par tādu loģisku, racionālu mācību, doktrīnu, skaidrojumiem. Jo viņš saprata, ka kristietība nāk nevis tik daudz caur galvu, bet caur sirdi. Un viņas galvenais uzdevums ir nevis būt loģiski skaisti formulētai, bet atbilst reālai dzīvei. Un redziet, es to jums stāstu tāpēc, ka to, kas reformācijas laikā notika baznīcā, Eiropas kultūra un sabiedrība kopumā piedzīvoja vairākus gadsimtus vēlāk mazliet citā formā. Aiztaupot jums šovakar garus vēstures pārstāstus, es tikai pieminēšu galveno, ka līdzīgi kā savulaik Luters novietoja individu šo cilvēku, kas meklē Dievu un vēlas nonākt personiskā kontaktā ar Dievu pāri visam citam, visiem racionāliem loģiskiem skaidrojumiem un mācībām, tāpat vēlāk arī Eiropas kultūra kopumā. Izejot cauri tam periodam, kad cilvēka aizrāvās ar visādām racionālām lietām, ir šobrīd nonākusi pie vienas svarīgas atziņas, ko daudz mūsdienu cilvēku šeit Latvijā nesaprot, kas ir visas Eiropas domāšanas pamats. Proti, ka dzīve un cilvēku savstarpējās attiecības ir jābalsta nevis racionālā loģiskā domāšanā, bet humānā attieksmē vienam pret otru, pret dzīviem konkrētiem cilvēkiem. Un es nevaru to pietiekam uzsvērt, kā abos gadījumos runa bija par milzīgu domāšanas pavērsienu, īstu reformāciju, kaut kādu pilnīgi jaunu pieeju patiesībai, jauna pamata meklēšanu, kā risināt problēmas un pieeju dzīvei. Lutera gadījumā viņš, protams, nevarēja nostāties pret visu baznīcu, neatrodot jaunu pamatu zem kājām, kas būtu neatkarīgs no valdošajiem spriedumiem un atziņām. Un šo pamatu, kā jūs zināt, viņš atrada Bībelē. Viņš sacīja vienalga, cik gudri vai nepretrunīgi kāds izsakās dzīvajai pirmo kristiešu liecībai Bībelē ir pēdējais vārds. Un es gribu, lai mēs saprotam, kāpēc Luters meklēja šo jauno pamatu. Tam bija viens iemesls. Tas deva viņam iespēju sadzirdēt tos, kam klājas grūti, un uz kuru jautājumiem līdšanējā oficiālā mācība nespēja atbildēt. Šiem cilvēkiem Luters varēja sacīt, nu pat ja tā būtu, ka baznīca tevi nesaprot, tev ir iespēja personiski tuvoties Kristu. Tu vari lasīt Bībeli. Šo dzīvo liecību, uzticēties Dieva žēlastībai, piedzīvot Kristus tuvumu. Un visas cilvēciskās gudrības ir tikai salmi salīdzinājumā ar šo dzīvo Bībeles vārdu, kas varbūt brīžiem ir pretrunīgs, bet ir dzīvs. Dievs mīl arī grēcīgos. Viņš attaisno mūs nevis tāpēc, ka mēs esam labi cilvēki, bet tāpēc, ka viņš ir žēlsirdīgs pret mums.
Luteram šī bija atslēga. Mums ir jāvadās pēc Dieva īstenības. Šī norobežošanās no pārmērīga racionālisma izrādījās kā svaiga gaisa malks, kā glābiņš visai rietumu kristietībai, kura beidzot bija atkal spējīga uzrunāt cilvēkus viņu eksistenciālajās vajadzībās. Un līdzīgi tam, kā jau es pieminēju rietumu kultūru kopumā, izgājusi arī cauri zināmam racionālismu periodam, kur cilvēkiem patika savas dzīves būvēt pēc tādiem ārējiem kritērijiem un veidot tādas nesatricināmas pasaules uzskatus. Šobrīd Eiropai ir raksturīga šī viena lieta. Pamatā ir jāliek nevis loģiska ideoloģija, bet humāna attieksme vienam pret otru. Jūs jautāsiet, kāda starpība? Kāpēc mums vienkāršiem cilvēkiem par to visu ir jādomā un jāzina? Bet saprotat, starpība ir dramatiska. Jo tas jaunais pamats, tas saka, ka pat tad, ja mums vai kādam citam, vienalga, ja mums būtu pilnīgi visi argumenti, loģiski, juridiski, racionāli, nevainojami, mēs varētu pielikt mūsdienās klāt vēl, ja mums būtu arī Bībeles pantos pamatoti argumenti, lai otram cilvēkam nodarītu pāri, tad tomēr mums vienalga ir pilnīgi jāatsakās no šiem saviem argumentiem par labu dzīvajam cilvēkam, kas ir mūsu priekšā. Tas ir, kas ir Eiropas sirds. Tas ir, kas ir mūsu domāšanas pamats. Uzskats, ka cilvēka dzīve ir pats svarīgākais patiesības mērs. Un tas, miņa draugi, nenozīmē noliek Dievu kā augstāko patiesību, jo galu galā no ticības viedokļa cilvēks ir tik vērtīgs tieši tāpēc, ka Dievs viņu ir radījis pēc sava tēla un līdzības. Un tas nozīmē, ka attieksmē pret cilvēku ir jābūt ļoti rūpīgai, tāpat kā attieksmē pret viņa radītāju un pirmtēlu Dievu. Bet svarīgi te ir šī izvēle. Vienmēr skaties uz cilvēku, nevis uz saviem loģiskajiem argumentiem. Kas liek tev viņam darīt pāri. Kāpēc mums ir jādod vienmēr priekšroka dzīvam cilvēkam? Nu, tāpēc, ka mūsu racionālais prāts vienmēr kalpo mūsu interesēm un mūsu vēlmēm un vērtībām, nevis to visu rada. Ja es kaut ko uzskatīšu par pietiekami vērtīgu un pareizu, es vienmēr varēšu tam atrast piemērotus argumentus. Jo kaut kādā domāšanas sistēmā, un es jau varu izvēlēties dažādus izejas punktus, kā man patīk, kaut kādā domāšanas sistēmā man garantēti būs taisnība. Un tad man atliks tikai pie saviem pieņēmumiem stingri pieturēties un visu pārējo pasludināt pa maldiem, un iznāks, ka tieši mans redzējums uz pasauli pats pareizākais, loģiskākais, bibliskākais, racionālākais. Jo cilvēks piemeklē argumentus un vērtē argumentus pēc tā, ko saka viņas sirds. Bet otrādi tas nedarbojas. Kad mans pretinieks kaut ko racionāli mēģina man parādīt, tas jau nemaina manu sirdi. Es vienalga varu ietiepties un sacīt, bet es domāju tā, kā es domāju. Un ja es arī uz brīdi jutīšos iedzīt stūri, es būšu pārlaimīgs, ja kāds atnāks un iedos man jaunus argumentus, ar ko pierādīt, ka tomēr man ir taisnība un mana sajūta ir tā, kas atspoguļo patiesību. Un starp citu šī iemesla dēļ tieši izglītoti, ļoti labi izglītoti cilvēki nereti dzīvo pārsteidzošos maldos. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka viņiem vienkārši ir pietiekami daudz zināšanu. Lai atrastu aizvien no jauna argumentus par labu savai dīvainajai pozīcijai. Eiropa bija piedzīvojusi vēlāk, kā piemēram komunisms vai nacisms, tika veidot kā loģiski nepretrunīga pasaules aina. Ļeņins un Adolfs Hitlers no domāšanas viedokļa bija ļoti loģiski, un no šo kungu pieņēmumiem, no viņu izejas punkta, visa pasaule izskatījās ļoti skaidra. Viņu secinājumi bija nevainojami. No viņu izejas punktiem viņu secinājumi bija nevainojami. Viņa bija absolūta taisnība pēdiņās. Tikai tā taisnība nozīmē neskaitāmu cilvēku ciešanas un nāvi. Jā, loģika dažkārt kļūst briesmīga, ja tā pazaudē kontaktu ar sirdi, ar tām vērtībām, kas stāv pāri, vai varbūt atrodas pirms mūsu loģikas, mūsu racionāliem argumentiem
par to, kas ir labs un kas ir ļauns. Luteram vajadzēja vairākus gadus mocīties tādā lielā eksistenciālā agonijā, kamēr viņš beidzot saprata, ka Dievs nerīkojas loģiski. Dievs rīkojas žēlsirdīgi. Dievam būtu pamats mūs notiesāt, bet viņš tā nedara. Un tā ir labā vēsts. Tas ir tas lielais pārsteigums, kaut kas pilnīgi negaidīts un neticams mūsu līdzinējai domāšanai. Nu, kā gan prāts varētu aizdomāties līdz tam, ka Kristus dēļ mēs visi Dievu priekšā esam līdzvērtīgi, ka visi mūsu grēki un pārkāpumi ir piedoti. Savā ziņā tas nav loģiski. Un tomēr, saka Luters, tā ir patiesība. Jo Dievs rīkojas mīlestībā, pretēji mūsu domām, jo viņa domas un viņa ceļi ir tik augstāki par mūsu domām un ceļiem, cik debesis par zem. Dievs mirst grēcinieku dēļ. Dievs paaugstina zemos un nogāž no troņiem lepnos. Kas var to saprast? Kas var tam ticēt? Un tomēr tā ir taisnība. Un tam mums ir jātic un jārīkojas saskaņā ar šo patiesību. Jo tas, ko Dievs ir darījis Kristu, ir svarīgāks par visiem pāvestu spriedumiem un koncilu lēmumiem. Centrā ir Dievs, kurš tā ir mīlējis cilvēku. Ka ir atdevis pat savu dzīvību, lai to izglābtu. Kad mēs ciešam, tur ciešana vidū Dievs ir kopā ar mums. Un šāda domāšana Lutera laika gudrajiem teologiem likās pilnīgs neprāts un muļķības. Vienīgie, kam šī teoloģija palīdzēja, un vienīgie, kurus tā pa īstam tā uzrunāja, bija kā reiz tie vienkāršie cilvēki, sava laikmeta bāreņi, kurus iepriekšējā skaidrā un nemaldīgā mācība bija padarījusi nelaimīgus un apspiestus. Un tāpēc Luters uzvarēja, jo viņš bija humāns pret grēciniekiem un nelaimīgajiem. Viņš saprata, ka teoloģijai ir jākalpo cilvēkam nevis otrādi, jo arī Kristus ir nācis, lai kalpotu, nevis lai mēs kalpotu viņam. Un es vēlreiz pasvītrošu, ka tas, ko 16. Gadsimtā izdarīja Luters ar baznīcu, to daudz gadsimtus vēlāk piedzīvoja visa Eiropa. Vēlreiz centrā jāliek cilvēks, kurš cieš. Viņa ciešanas ir jāpamana un jāmazina. Pat, ja tas nav loģiski. Jo loģiski, protams, ir domāt katram tikai pašam par sevi. Loģiski ir cīņa par izdzīvošanu. Loģiski ir savu interešu aizstāvēšanu iepratī visiem citiem. Loģiski ir tas, ka mums ir vispirms pašiem jātiek galā ar sevi, un tikai tad mēs varam palīdzēt citiem. Un vispār loģiski ir, ka katram ir jātiek galā pašam ar savām problēmām, un nav ko te braukt un nākt un mums traucēt. Tas ir loģiski. Tur nav iespējams racionāli pierādīt, ka vajadzētu domāt citādi. Jo tas nav racionalitātes jautājums. Jo vienīgais iemesls, kādēļ tu nedrīksti tā domāt un spriest, kaut arī tev ir visi argumenti, ir tas, ka tev priekšā ir dzīves cilvēks. Tāds pats kā tu. Un šis dzīves cilvēks vienalga ir svarīgāks. Un pareizi ir nevis tā atbilde, kas ir loģiska, bet tā, kas ir vairāk jūtīga un atvērta iepratī tam, kas sāp jau ne tikai tev, bet arī citiem. Un šī pasaule ir dota mums visiem kopā, nevis tikai kādiem izredzētajiem. Un pat, ja tev būtu pilnīga patiesība, visa tava argumentācija būtu pilnīga patiesa, vienalga, esi žēlsirdīgs. Jo arī tu vari nonākt situācijā, kur kādam gudrajam liksies, ka ir ļoti loģiski no tevis tikt vaļā, vai vismaz tevi ignorē. Un varbūt tikai tad, diemžēl, tu sapratīsi, ka dzīvē ļoti bieži, ir jāklausa nevis loģikai, bet sirdī. Jāklausa vērtībām, nevis ideoloģiskiem spriedumiem. Un šo lietu Jēzus pasaka šai vienā fantastiski formulētajā teikumā. Viņš saka, ejiet un mācieties, ko tas nozīmē. Man patīk žēlsirdība, nevis upuris. Neupurē citus saviem uzskatiem, bet arī otrādi. Parāda vispirms žēlstību. Un tad mācies to apdomāt un formulēt.
Un atvainojiet, vēl vienu lietu es gribu piebilst. Mēs dzīvojam laikmetā, kurā par mūsu prātiem un sirdīm cīnās dažādas propagandas mašīnas. Tā tas ir bijis visos laikos, un tomēr šobrīd iespējas radīt šķietamības ir vēl lielākas nekā jebkad agrāk. Un kādreiz cilvēki tā bažīgi jautā, nu kā tad, lai mēs atšķiram šķietamību no patiesības? Nu kā mēs varam pārbaudīt, vai tas, ko mēs dzirdam ziņās un redzam televizorā, vai tā ir īstenība? Vai tad mēs varam zināt visus faktus, vai tad mēs varam zināt, kas notiek tālās zemēs? Vai mums pietiek laika tajā visā iedziļināties, izurpties tam visam cauri? Un mēs zinām, cik viegli ir cilvēks, kurus mēs nepazīstam iekrāsot vajadzīgajā krāsā. Mūsu pretinieks pasniegt ļoti negatīvs. Ko tam likt pretī? Un ziniet, man atkal gribas teikt, ka racionāli mums ir ļoti grūti ar to cīnīties. Vai mēs varam pierādīt loģiski, ja mēs neesam bijuši klāt? Bet tas, ko mēs varam likt pretī, ir tas, ko Luters toreiz lika pretī baznīcas propagandai, un ko tagad Eiropa liek pretī nacismu un visām pārējām ideoloģijām un to propagandai. Proti cilvēka dzīves, vērtības apziņa. Patiesība, vienmēr patiesība ir tā, ka cilvēki grib dzīvot. Viņi dzīvo savu vienīgo neatkārtojamo dzīvi. Un nekādi argumenti, nekādas atsaucas uz viltus vērtībām, uz svētiem vai nesvētiem rakstiem, nekāda dzelžaina loģika, nekāda zinātnieku pierādījuma, nekas nevar būt iemesls, lai tu iznīcinātu cilvēka dzīvi un dzīvību. Un redziet, pret šo lietu visa propaganda ir bezspēcīga, jo tā darbojas tikai tik ilgi, kamēr mēs ticam, ka eksistē tāds viens loģiskais pasaules redzējums, kas var izšķirt cilvēku likteni, un ja tajā iznāk, ka mums ir taisnība, tad mēs drīkstam darīt visu, kas mums ienāk prātā. Bet ja mēs saprotam, ka tā nav, tiklīdz cilvēka dzīve nostājas centrā, tā visi viltus argumenti un viltus tēli kļūst vienkārši lieki un tukši. Ja mēs saprotam, par ko īstenībā iet runa, ir jāglābi cilvēks. Ir jāpalīdz bārenim, ir jāaizstāv apspiestais, ir jāsaprot izmisušais. Tas un vienīgi tas ir svarīgi. Un tāpēc reformācijas dienas uzdotie jautājumi ir mūžam aktuāli. Un pārsteidzošā kārta atbilst ļoti mūsu laikmetam, kur atkal mums ir vajadzīga sirds, kas spēj nošķirt neapšaubāmi skaidri redzamas lietas. No tā, kas tomēr patiesībā izrādās pavisam citāds. Mums ir vajadzīga sirds, kuru piepilda mīlestība. Ne tikai pret savējiem, ne tikai pret savu nāciju, bet pret jebkuru cilvēku. Un jebkuru dzīvi uzskata par pietiekami vērtīgu, lai ļautu tai būt. Un lai meklētu veidu, kā sadzīvot uz šīs vienas lielās apaļās bumbas, kuru Dievs mums ir devis kā vietu, kur dzīvot. Lūk, to Kristus mums māca šodienas vārdos. Man patīk žēlastība, žēlsirdība, nevis upuris. To mācījās reformācijas tēvi, un to esam aicināti mācīties arī mēs. Āmen.